notiek leļu teātra mākslā 20. Gadsimtā, sākot no 20. Gadsimta sākuma. Sveicināti ciklā Latvijas leļu teātrim 70. Teātra 5. desmitgade 1984. 1994. Gads. Ļoti sarežģīta desmitgada teātra vēsturē ar sabiedrisku politiskās iekārtas maiņu, ar brīdi, kad skatītājiem dzīvē notiekošais daudz vairāk interesē nekā tas, kas notiek uz skatuvēm. Desmit gadi, kas iezīmīgi ar teātra mākslas universāļa un reformātora Hermaņa Paukša darbības periodu galvenā režisora postenī un ar jautājumu, kāda vispār ir leļu teātra loma mākslas un dzīves procesos.